nu neskatoties lielo rezultātu starpību, tu šodien laukumā bija Lokomotīva. Ļoti daudz punktu guvi, daudz piespēles un laba aizsardzībā spēlēja. Kas visai komandai kopumā tavuprāt pietrūk? Nezinu, man liekas, klībo komandas spēle kopumā. Nu, pietrūk ļoti Kristaps šodien, viņam, man liekas, kad salauz pirks šodien, tas pietrūk arī. Nebija, kas uzbrukumā palīdz, un Antāns nav vēl gatavs pēc traumas, lai gan viņš cīnījās un aprecā ap zālēm izgāja laukumā, bet var redzēt, ka viņš tomēr ir kādu laiku bijis ārā, bet nezinu, kopumā, es domāju, tomēr komandas spēlē, mēs tomēr bija augstāka līmeņa komanda. Viņi pirmā puslaikā, es domāju, pick and roll aizsardzībā mēs zaudējām, un arī uz ātriem uzbrukumiem daudz ielaidām, tā kā es domāju, žēl, ka zaudējām, bija ļoti svarīga spēle šitā. Bet centīsimies no tām kļūdām mācīties. Lai izdodās, paldies!